Labdien visiem! Kā pēdējā runātāja šajā sekcijā, es visu laiku domāju, kā es varētu piesaistīt savu tēmu iepriekšējiem runātājiem. Un jāsaka, ka sasauces vietas ir. Noteikti ir. Kaut vai, piemēram, manā nosaukumā lietotā post vārdiņa dēļ, kas ir diezgan nolietots, un īstenībā varbūt mēs jau varētu arī ironizēt par to. Bet es tomēr paskaidrošu, kāpēc man šāda pieeja radās. Gan tādēļ, ka pirmā runātāja skāra hibrīdu tekstus, un es noteikti gribētu runāt par orbītas tekstiem arī kā par hibrīdu tekstiem, lai gan šī man nav šodienas galvenā tēma. Treškārt tādēļ, ka Iveta savas runas pašās beigās vai otrajā daļā visnotaļ iezīmēja tādu interesantu, manuprāt, tēmu, kā vispār dzējas vai dzējas kā robežas, un te es gribētu teikt, ka mans referāts lielā mērā būs tieši par to. Jo mēs varētu jautāt, zinot, es pieļauju, ka visiem klātesošiem orbītas daļradi vismaz daļai ir zinām un pazīstam, vai tas, ko viņi dara, piemēram, video dzējas vai dzējas mūzikas performanšu vai instalāciju veidā, vispār ir saistāms ar dzēju, kā īpašu mākslinieckās izteiksmes veidu. Un mēs varētu arī jautāt, gal galā, vai šobrīd, vai šodien, vai vispār kopš 20. gadsimta sākuma ir svarīgi izvirzīt šo jautājumu, ja cilvēkam ir šī tieksme mākslinieciski izteikties, vai mēs varētu arī teikt poētiski izteikties. Tad līdzekļi nav svarīgi, un līdzekļu kombinācija un pārējas starp šīm sistēmām noteikti, ka mūsdienu mēdī tieši ļoti atbalsta un atļauj. Līdz ar to es teiktu, ka centrālais vārds, kuru meklēt manā vārdu savārstījumā šajā nosaukumā, būtu mēdījs. Neskatoties uz to, ka es it kā ar šo postmēdiju terminu mēģinu pārkāpt pāri. Un mans galvenais mērķis uzstāšanās, kuru es acīm redzot nebeigšu, un arī netaisos beigt un netaisos izdalīt secinājumus, bet drīzāk piedāvāt to darīt jums pašiem, ir piemeklēt varbūt tādu teorētisku paradigmu, lai piedāvāt jums paskatīties uz orbītas daļradi caur noteiktu teorētisku paradigmu, ar kurām es šobrīd, es teiktu, spēlētos. Kopš apmēram 5 gadiem esmu sākusi interesēties par orbītas ceļu, punktu negatavojos pielikt tieši tāpat kā paši orbītieši, kuru katrs jaunais sniegums ir solis mazliet tālāk un liek arī pārvērtēt to, ko iepriekš esmu rakstījis vai teiks par orbītas darbiem. Tātad, vēl pirms mēs pārējām pie pašas šīs postmēdiju paradigmas, es gribētu teikt, ka orbīta pieteica sevi nevis kā literāra apvienība, kā varētu varbūt gaidīt, vai dzējas apvienība, bet tieši kā tekstu grupa, un šeit es gribētu teikt, ka apzināti tika jau veidots tāds paplašinājums, respektīvi paplašinājums uz tekstu, kurš vismaz komunikācijas zinātnes kontekstā tiek jau saprasts arī kā vizuāls, muzikāls un dažādos citos mēdījos un modalitātēs uztverams teksts. Respektīvi, ar tekstu līdz ar to mēs droši varētu saprast ne tikai ierasto dzējisko, verbālo un rakstīto tekstu, bet intuitīvi mēs, protams, un šeit atkal sasauksoties ar iepriekšējo referātu, meklējam, runājot par orbītas daļradi, tieši šos te literāros, tātad rakstītos un dzējiskos, tātad noteiktas formālas īpatnības uzturošos tekstus. Lai gan, kā jūs noteikti būsiet ievērojuši, arī inicējot, piemēram, video dzējas žanru, latviešu kultūru vidē un ne tikai, patiesībā orbītas veidotais Urban Motion festivāls, video dzējas festivāls Rīgā ir arī viens no pirmajiem vispār Eiropā, un varbūt arī pasaules kontekstā drīzāk tāds pionieru pasākums. Tad jautājums par video dzēju vispār, ja jūs esat kaut reizi baudījuši to, tad kādā veidā tā vispār ir dzēja? Varbūt tas ir vienkārši atkal tāds runāts teksts, vienalga kas runāts, vai vispār pat nerunāts, kā mēs to redzēsim kādā no maniem piemēriem.
kur tomēr es esmu mēģinājis šos te jautājumus izvirzīt un arī atbildēt lielā mērā. Tātad, kā jau pieteicu, tā paradigma, kur es šodien taisos piedāvāt, ir postmēdiju laikmeta paradigmā, un šeit akcentējot gan mēdīju vārdu, gan arī šo te elementiņu, kurš tiek piekopināts uz visdažādākajām idejām, ja tā varētu pat teikt, mūsdienās. Bet es, kā jau arī iepriekš teicu, tad gribētu šeit koncentrēties uz to, kad ar mēs saprotam parasti akcentu uz to, kam it kā tiek pārkāpts pāri ar šo postterminu, vai tas būtu postmodernisms, par kuru runāja Artis šodienas uzstāšanās reizē, vai tas būtu poststruktūrālisms, kur pārstāvis vācu literatūras zinātnē 70. gados un 80. gados bija viens no respektētiem autoriem Friedrichs Kitlers, kurš mūsdienās jau aizgājis mūžībā, bet pārsvarā tiek ievērots tieši kā kultūras teorētiķis kopumā vai cilvēks, kurš ļoti daudz rakstījis tieši par digitālo kultūru un par mēdījiem un matemātiku. Bet sācis tieši kā literatūras zinātnieks, man liekas, ka šajā literatūrā ieinteresēto publikā arī šis fakts varētu būt ļoti interesants. Tieši kā literatūras zinātnieks, kurš Vācijas teorijas telpā piedāvā tajā laikā Vācijā nevisai populāro franču poststruktūrālismu skolu. Lūk, Kitlera vairākos darbos, gan diskursu tīklos, gan gramofons, es šeit samestājos, tātad vairākos Kitlera darbos viņš pievērš uzmanību tam, ka mēdījis, kas apmēram apgaismas laika beigās un romantisko laiku sākumā, ceļš vācu kultūrā, akcentēja vai atļāva veidoties īpašai subjektivitātes formai. Piemēram, ja mēs iedomājamies jaunā Verdera ciešanas vai tā laika tieši šī romāna, piemēram, popularitātes veidu, ja tā var teikt. Tad visi nākamie jaunieviesumi mediju jomā 19. gadsimta lielie atklājumi un 20. gadsimta, es teiktu, drīzāk jaunieviesumi, kulturāli jaunieviesumi, drīzāk šo te subjektivitāti nogalina, padarot to manipulējamu, padarot to tā industriāli saražot, jo tā var teikt, un orientēt uz to, ko piedāvā atbilstoši šī te industriāli saražotā produktu veidotāji. Kā piemērs šeit varētu būt kaut vai kino. Bet tātad šeit izvirzās jautājums jau arī Kitlera mēdīju teorijā par to, kas tad īsti notiek un kā dažādos laikmetos tieši pateicoties mēdīju piedāvātajām iespējām, tātad mēdīja piedāvātajām izteiksmes iespējām, es gribētu pasvītrot, kas tad notiek ar subjektivitāti kā tādu, skatoties no vairāk uztvērēju lasītāju pozīcijas. Un otrs autors, kurš tad patiešām daudzos savos darbos ir lietojis postmēdiju laikmeta vārdu, ir šeit franču filozofs Félix Guattari, kurš kā centrālo varbūt no visiem viņa darbiem, kuros minēt šis termins, varētu minēt darbu 3 ekoloģijas, kurš pievērš uzmanību nepieciešamībai tādā mēdīju pārkaitētā, tuvojoties Maršala McLuhana terminoloģijai, laikmetā, kultūrā, kurš akcentē šo te nepieciešamību atgūt subjektivitāti, kā pārkāpt šiem te mēdījiem, šeit arī parādās postmēdiju jēdziens. Tātad pārkāpt mēdīju radītājai, šai manipulētājai, atsvešinātājai, pēc būtības nekomunicējošai, bet nomanipulētājai subjektivitātei, lai atgūtu sevi par jaunu, būtībā attīstītu sevi par jaunu. Raksts tapis 80. gada beigās, līdz ar to mēs varētu teikt, ka pagājis daudz laika, mums ir internets, mums ir jaunie mēdīji, katrs cilvēks ir raidītājs, tā kā lielā mērā mēs varbūt to esam izdarījuši, bet varbūt neesam. To tad es arī gribētu akcentēt.
Ja jau es to ieliku laika tādā rāmī, tad būtu svarīgi arī, ka orbīta arī ir sava laika, varbūt produkts. Ja? Mēs varētu teikt, ka 80. gadi bija tie laiki, kad orbītas dzejnieki, gan Sergejs Timofejevs, gan Aleksandrs Zapoļs, gan Arturs Punte bija vidusskolnieki. Tātad cilvēki, kuri tajā atkušņa laikā Padomju Savienībā vēl savu laiku pirmoreiz iepazinās ar modernistu darbiem. Mēs šeit atkal kārtējo reizi varētu pieminēt žurnālu Avots un Rodņik, kas šogad, starp citu, arī atzīmē savu jubileju. Un, manuprāt, ir nepietiekami novērtēts tieši kā šīs kultūrālās vai kultūras ainas lauzējas, tieši konkrēti viens mēdījis, kurš lauž šo kultūras ainu, piedāvājot pavisam citas paradigmas un īpaši, teiksim, varbūt pat nepietiekami komentējot tās. Līdz ar to, piemēram, kad Artis runāja par to, ka 90. gadu dzejnieki iespējams nav pietiekami novērtējuši postmodernismu dotās iespējas, tad iespējams tā ir tā problēma, ka šīs paradigmas kā idejas parādījās, un arī parādījās daudzi gan modernismu, gan postmodernismu darbi tulkojumos, piemēram, bet viņas netika līdz galam īstenībā novērtētas, izvērtētas un drīzāk darbojas kā tādas emblēmas, kuras zinātājs varēs jau piekarināt un lepoties ar to, ka tu esi izlasījis un tā kā zini. Bet netik daudz patiešām izprotot dziļumā un saprotot, ko caur to var vai varētu gribēt pateikt. Tas atkal tāds mans komentārs pašai bijušai izdzīvojušai šo laiku drīzāk. Jā, bet runājot par orbītu, tad tie ir cilvēki, kuri, es teiktu, gan kā personības, gan kā dzejnieki lielā mērā noformējās 80. gadu beigās un pašā 90. gadu sākumā, arī tā skaitā izmēģinot šīs dažādās mēdīju tehnoloģijas un nebaidoties no mēdīju tehnoloģijām, nepaliekot varbūt tikai pie tekstiem, bet visi zina, ka, piemēram, Vladimirs Svetlovs ir labs, pazīstams latviešu fotogrāfs, vai kad lielu daļu, vismaz pirmo orbītas grāmatu, kuras dizaineristi ir ļoti ekspresīvas, uzrunājuši. Es gribētu teikt arī, ka vērts skatīties uz orbītas izdevumiem joprojām publikācijām, kā tādu ļoti neatraujamu no viņu dzejas izteiksmes valodu. Ja? Šeit, piemēram, varētu minēt tādu dizaineru kā Vladimiru Leivkanu. Lūk, šeit es gribētu teikt, ka parādās arī laika aspekts, kad 99. gadā oficiāli tekstu grupa Orbīta paziņo par savu sākšanos vai sāk skaitīt savu vēsturi no šī laika, šī gada. Pirms tam jau ir iepriekš bijuši dažādi projekti, kuri jau izpludina robežu lielā mērā starp mākslu un literatūru, un kuri jau kā programmu šai grupai, kura sāk tieši ar performancēm un instalācijām, ieliekot tur arī vārdus, ja tā varētu teikt, kuri kā pamat programmu arī akceptē šo te multimedialitāti un multimodalitāti, un te nu parādās jautājums par to, kas tad varētu būt tas pamats kaut kādai dzejas definēšanai vai dzejas lasīšanai vidē, kurā mums ir gan vizuāli elementi, gan skaniski elementi, gan ļoti daudz patiesībā dažādos orbītas darbos vienkārši trokšņi, burkšķi un kaut kas, kas no komunikācijas viedokļa traucē uztvert vēstījumu. Tieši uzsvērts tas, ka tas traucē uztvert vēstījumu. Un tāpēc es gribētu atkal vilkt tādas paralēles, kas man ļauj pielietot šo te postmēdiju laikmeta paradigmu, attiecināt to uz orbītas darbiem. Tieši vides konceptu, kas arī Vatārī tekstā ļoti dominējoši parādās, ja tā varētu teikt. Viņš runā par 3 ekoloģijām, kuras tad mēs varētu izmantot tā, ka mēs
it kā mēģinot pilnībā pārdefinēt situāciju, gan kā autori, gan kā lasītāji, mēģinam vienmēr procesā atrast vidē šos te elementus, kas mums norāda uz dzejas klātesamību un dzejas lasamību šajā vidē, bet tam neierobežojoties tikai ar lapuses vai ekrāna, vai, kā mēs redzēsim, burtiem, kā rakstu zīmēm, kurās dzeja varētu būt vizualizēta, un tādām dažādām konvencionālām robežām, bet tiešām mēģinot lasīt visu un jebko. Un tieši tad ar šīs te mediēšanas kā galveno robežu, ja tā varētu teikt, mēdī kā galveno dzēju uzlikto robežu akcentēšanu, arī, manuprāt, vislabāk var saprast tos viņu mēģinājumus izpausties. Un šeit es īsi ieskicēšu tieši tuvu tekstam pašu Feliksu Guattari, kurš tātad pievērš uzmanību tam, ka mums ir runa tajā, ko viņš domā, ko vajadzētu attīstīt rietumu sabiedrībai, par savādāka veida loģiku, atšķirīgu loģiku, atšķirīgu no tās, ko mēs lietojam ikdienas komunikācijā, kur galvenā šīs te loģikas rakstura īpašība ir tas, ka tā ir intensitāte. Ja mēs nevaram runāt ne par kaut kādu struktūru vai funkciju meklēšanu, kā tas ir struktūrālismā, un varbūt pat kaut kādā mērā uz kā balstās vai no kā izriet poststruktūrālisms, bet drīzāk tiešām kaut kas pavisam netverams, intensitāte, ko mēs varam vidē drīzāk just, piemēram, kaut kādu atkārtojušo zīmju, un tādējādi uztveramu formu, bet neskaidru uztveramu formu veidā, ko viņš arī sauc par procesu, pirmkārt, apraksta kā procesu, kurā kaut kas tiek fiksēts kā esošs. Tātad, varētu teikt, kļūst un tiek piefiksēts kā esošs. Un tad arī viņš man likās interesanti, kā atsaucas vai runā par poētisku tekstu, tieši par poētisku tekstu, kā par tādu piemēru tam, kā tas patiešām notiek, arī ņemot piemērus no Prusta. Un šeit atkal velkot paralēlis ar dažādiem līdzīgi domājošiem, bet pavisam jau citā laikā, manuprāt, līdzīga pieeja bija jau krievu formālistiem, kuri arī mēģināja definēt to, kas tad ir māksla vai dzeja. Lielā mērā arī modernismu laiks tomēr kombinēja dažādus materiālus un dažādus izteiktus līdzekļus, un arī mākslinieki rakstīja dzeju, un dzejnieki nodarbojās ar mākslu, tad arī personības līmenī šie izteiksmes veidi, ceļi tika meklēti dažādi. Ja tātad, viens, kurš apkopo krievu formālistu metodi, ir Boris Eichenbaums, kurš tad, piemēram, raksta par formas sajušanu, ja mēs tā varētu teikt. Šis te pats termins sajūtamā forma vai formas sajūtamība man arī liekas tas, kas apvieno visus šos principus un atkal ļauj mums tuvoties tam, kā būtu visa šī daudzveidīgā orbitas dzejnieku teksts daru, ja tā varētu teikt, māksla jābauda un jāsaprot. Un šeit es tomēr atkal gribēju nošķirt to, kā uz to skatās krievu formālisti, tātad modernismu laikā, no tā, kā uz to vajadzētu, manuprāt, skatīties mums no pavisam citas jau arī mēdīju konfigurācijas un kulturālās situācijas viedokļa. Vairāk nevis koncentrējoties tikai, es uzsveru tikai, tas nenozīmē, ka nav jākoncentrējās par materiālu un materialitāti, bet tas nozīmē, ka mēs varam pāriet pāri, redzot šo materiālu un materialitāti uz to, ko es sauktu par mēdīju un mediāciju, jau kā procesu. No monomodalitātes mums būtu vienmēr jāmēģina lasīt multimodāli, kā mūsu ikdienas arī mēdīju pieredze to atļauj.
no fizikas uz fizioloģiju, varbūt tas pārāk riskanti, bet vismaz uz psihofizioloģiju vai neiroloģiju. Un te mēs atkal paveram iespēju traktēt to no, piemēram, kognitīvās poētikas viedokļa. No tehnikas, kas ir arī termins, ko lieto vairāk modernismu laiku un formālisti, uz tehnoloģiju, kas ir, es domāju, nevienu nepārsteigšu šodien, atkal nekomentēšu, bet atšķirības ir no kontemplācijas uz darbību. Patiesībā uz darbību, kura tiek prasīta no lasītāja arī, no uztvērēja un ir nepārtraukta un nebeidzās. Un no objekta uz vidi. Lasīšanai vidē mēs varētu piedāvāt arī tātad dažādu citu autoru iedvesmu, kas ir pirmkārt tātad rīkoties taktiski, tas nozīmē mobilizēties dotajā situācijā un izejot no tā laika, kas dzejas lasīšanai tiek atvēlēts, izmantot visu, ko es varu, apmēram tā mēs varētu teikt, un lasīt visu, ko es tajā brīdī atrodu par iespējamu lasīt. Vienalga, kas tas būtu. Tad hibriditāte un heterogenitāte, tātad dažādu materiālu, dažādu mēdīju, dažādu modalitāšu lasījums noteikti nepieciešams, jau arī iezīmēja multimodalitāti. To, ko šeit Millers sauc par iegrimšanu, mēs arī varētu saukt par ieniršanu, bet vides koncepts pieņem to, ka mēs esam iekšā. Šajā gadījumā mums būtu jādomā, mēs esam iekšā dzejā. Orbītas darbu gadījumos atkal izskatās, ka man nebūs laika parādīt neko. Ja kāds vēlas, var pēc tam atnākt, tas var nodemonstrēt. Bet, principā, tā dīvainā lasītāja situācija ir, ka viņš ir iegremdēts daudzās, piemēram, instalācijās vai izstādes laikā atnāk vai performancē, piemēram, piedalās tikai kaut kāda daļā, un tajā pašā laikā viņam ir jāiztēlojas veselums. Tad noteikti būtu jāņem vērā šajā kontekstā arī, ka lasītājs ir radošs, respektīvi viņš leicēji lasa un raksta, un viņš iedomājas, te tās iespēja attīstīt subjektivitāti, ko es ieskicēju pašā sākumā, un visbeidzot viņš to lasa, tomēr redzot, atkal izmantojot formālistu terminoloģiju, kā kaut ko atšķirīgu vai atsvešinātu. Un šeit es varbūt tad pabeigšu ar fragmentu no Orbītas uzstāšanās tādā. Почти каждому из нас, все мы умеем говорить. Tieši daļa, kas Sergejs Timofejevs runā настроить себя, перевести себя в другой режим восприятия. Поэтому мы стараемся создать особую среду, в которой Tad можно pоймать наш сигнал. Это как будто радиоприемник, radīt īpašu vidi, kurā var notvert signālu. Поймать вот эту нужную волну. И постепенно появилась идея такого шоу, FM slow show поэтического выступления. Viņi runā par savu īpašo daudzās Eiropas pilsētās un ne tikai Eiropas pilsētās izrādīto šovu, kura pamatā ir dažādu radio skaņa, kuru kontekstā tieši ir jāizfiltrē tas īstais, tas poētiskais teksts. Как видите, мы прибегли к довольно простому техническому. Nu tā, es domāju, ka man diemžēl ir jābeidz. Varbūt es uz beigām varu uzlikt kādu vismaz ilustrācijai vēl vienu Orbītas darbu, tad man gandrīz vai jāizšķirās, kurš tas varētu būt. Tad es uzlikšu patiesībā nākamo. Tas ir ļoti sens darbs, bet man liekas ļoti simpātisks un arī lieliski parāda to, ka kā dzejnieks, bet viņam sakojot arī lasītājs var atrast poētisko un pat literāro, jo galu galā runa, ja mēs runājam par literatūru, iet par rakstīto, tātad burtienu. Kā viņš to var atrast parastā pilsētvidē. Un, ja jūs nepamanījāt, tad YouTube tajā skaidrojumā arī autors min, ka kā tas būtu jālasa, vai vieglāk varbūt būtu lasīt. Viņš attīsta idejas par to, ka būts M latviešu valodā saista
mēs un mīla, un mēs varētu turpināt savā galvā veidot asociācijas ar to, ko mums tas nozīmē, bet es domāju, šie divi vārdi jau lieliski atbilst video. Tas arī viss, es domāju, mēs varam klostoši veikt. Nu, labi. Paldies par uzmanību.